падают. Ну, конечно, опять. Passo ne var būti, ja nekas, nu. Nu, vat tā, Balgaus, Ēriks Jāņdelts, nu, dzims 1937. Gadā, pasi izrakstīt uz 40 gadu, tas ir brīnumtaisiņ, jā, nu. Nu, un tālāk, lūkū, te reģistrēšanas, lūkū, iekšā ir tās zīmogs iespiests, un, ka ir bijis precējies, un, un te atkal pieraks Sigaurie, kā es biju, un, un tā kā robeska pāri sekoja, saka, ka biju, un tur jau liks stampiņas, ja tā viss pasīti pilūjā, dokumenta ir kārtībā, jā, nu. Nu labi, jāiet tai zirgi jāpāsien, jā. Un tie jau mies, tikai laika mēzeļos maita. Ja tas iezaus būs uzlēts 11 mēnešu. Tā, janu, tas te novembers, janvārs. Tā, decembers, novembers 2. Janvārs 3, februārs 4, marts 5, aprīlis 6, maijs 7, jūnijs 8, jūlijā. Uz beigām jūlijā, nē, tas 12, 11 jūnijā. Nu vār, lai viņš ikku izņem. Ansīts Brencīts, Ērīks stāja nokristīs savu jauno kaimiņu. Ansīts tagad ir uzmēties pa brūgani viņa ķēvei. Savvais zirdzīši Eiropas dāvanu pierobežniekim. Uz šeien viņa atved no tālens un iespundēja aploka, bet Ansīts pārlēc pār pa žogu un nu dzīvo pie Ērika. Viņa abi garīgi radinek. No, kā tu izdarīšu? Nu, vien kundz nenāk šitos apstākļos, ja man būtu vasarīna dritīga. Nā, atskatās viss un padaus plecs un aiziet, jā. Pašam jākovās ar visu. Nā. Uzreiz ir gaisāks, ka iztīries, nu kvēpina. Nu.
Viss jau man saka, ko tu dumš, jo kā man kaut kur ir, tu, es tak nevaru pilsētā ar dzīvot, nē, tad es pa tām ielām. Nu, man esi te piedzimis, ko piedzimis tur ir jānosprāks, kā saka. Ēriks izbīšu matrozes, kādreiz apceļošu visas pasaules okeāns. Piespied ceļojumā uz Sibīriju viņu un vecāks aizsūtīja padomu var. Tur Ēriks iemācījās lāčus medīt un gruntīgi lamates, bet Latvijas otrās brīvvalsts var Ērikam atdev tēva mantojumu palieks. Un šite, gal galā Eiropa atnākam, viņš šagaidīs savas smagās mašīnas bleķi būda. Es jau nav bijis akagolīts un dzērēs nav. Jau es... nav bijis, tā vēl būs. Nāju sām, sagavāju, sniebā zvodus, kur da stāv. Jau, rārā šņā. Ko? Rārā šņā, bez kadrība iegaut. Otru lāzīt nav. Izgarosiņš. Nu, lies otru. Tad Man mēs... tad nevajag ārā pakaļ. Nu, mēs tā kā var tā nocopnāties tā tie sasistis. Ko tad tev nav ne trusīts, ne kas tāds, ne gaļgabals, ne stiņs, ne jau. Drus treknāk, tā es varu novūst. Vakariņš es neko pārāk neēdu. Ceriņģīvim un Latvijas brīvvalstī šūpuļsvēki iekrīt vienā dienā. Šite pierobežā Ivs jūtas patiešām savā ādā. Kaut arī Ēriks Ivs kubinā doties līgau meklēt, ārpasauli viņš apciemo ret. Redzis, kā mēs Ērika tādi tādi jauna Eiropa dzīves. Neviens jau neprasa, kā tu dzīvo, ko tu dari, ko tu ēd. Neviens to neprasa. Nav jau tā, kā bija komunistu laika. Visur bijis udinējumi, visur tur vajag strādnieks tāds, cilvēks tāds un darbi visur. Maz lietu bija, jā. Maz maksā, negrīdz nāk, ko jātlūgu un iekšu ietu vairāk. Tu, Ērik, tu zini, es visu laiku laukos nodzīvoju, es tev visu pasauli izmaisīs un es tur nekā no dāmām nesajēts, nu? Vai priecieties, tas saprotu? Nu, ko, kā te izzini? Agrāk es biju tāds svētuls, bet tagad... Es arī svētuls Dievu tic, bet es tomēr ņem viss. Neizskatās, ka tu būtu svētuls. Kas ēdams un kas dirsams un kas kustas un... Uzpūt, uzkūt, tāds smag paēgļas, kūpinātais, zivtīt, lasīts vai nēģīts. Nūzliet speķu. Tu Visam. Tā jau ir esmas nobarojies. Nu, bet tā būs tūksta, es varēs vēl raukt, bet tagad es vairāk nevaru raukt. Sūdīgs jubuļās. Tu nekas nav ne saimnieks, nekas tas dubļu mālērsi, ne? Ko tev burķi mēd, es sāku sliemot tev burķi. Vai pļūtīt. Nūzliet speķu. Vaidīnas, kas pēda man būs tagad laikā. Ēdē! Nu, es jau sāku urkšet. Tā laikam saimniekam palika kauns, domā, nu jau tā kaimiņa nepaēdina dzimšanas dienā. Jā. Par to neļūtīgi kaut ko. Tā ir? Kapi ievaldi vai? Jā, nav. Paldies, es ķinās Dievas Dievu. Es tā var palikt vispār domā. Tā, man pindi grības. Es iet uz māju. Viss. Labi, sīv, deselīgi un viss
apsveicis tev veselu, kā nākums, atnāk. Un dāvans nekas nebūs citreiz. Un, jā. Kad tad tu atlaidi sakā? Man tev ir 101 darbs, jau tā maķi, tu pats zini. Nekas nav tik izdarīt. Amba, gūtiņā, viss labi. Ēriks no Nāburga papaļiem 80 latim nopirts mots. Nekādas papīra būšanas un reģistrācijas nav taisīši. Sasit uz šauvas un tagad Ēriks ir braucam Rīka īpašnieks. Kas tie atribuli? Neviens jau neko neskatās. Viss tikai mizo. Nu, kā tik iet? Bet kā iztaisīt kaut ko pietē, nehujā. Maic. Nu, 6,5, 6,274, nu, jauns motociklus, nu. Jā, vēl kā pie dzīves tieši. Apakšo tepka nav, bet te gan jāstumķi sīvasai, vai pie galvas nestāvu, jo. Nu kā, jauns ražojums motocikļam, nu, tas te ir. Lūku viss pagriezeni klā, nav ar rokam jārād. Ansits vēl nenojauž. Kad drīz no Ērika šai saulē būs jāšķirās uz visiem laikiem. Pa brīvību ir jāsamaksā. Nav Ansits princīts vairāk. Nav. Aha, sāk postīt. Asins. Žirgs tev saprot. Sāks tā gan tūrīt krākt. Jā. Jūs... Sūks brāli likvidē šodējā. Viņš vazējās uz riņķi un neklausīja un nāk pavasars visu, viss sāk sūdzīties un... Jā. Jā, protektors uz to, kurš brūt sāna. Savu draugu un garīgā radinē kap viet jāsarūpē, kamēr vēl nav satums. Citādāk plēsoņas izvazās kauliņas un pāri paliks tikai asins pils sniegā. O, te ir divas kājas un tur ir divas. Un galva, a viss asti. Un āda. Āda viņam nāk, vai jau. Nu, otancīt. Tev viegls bija. Eiropa nāka gaisam, uz alēn mājām velk elektrolīniju. Ēriks kā vienmēr viss revidē, un, ja vajag, neliec padomu, kaut arī viņa būdai šī līnija ies secen. Darbi jāpabeidz līdz pavasaram, tā ir Eiropas projektā ierakstīts. Ziemassvētku diena alēnos neatšķirās no citām dienām. Arī ziemas saugriežos kādām ir neatlaidīgi vezums jāvelk pretī gaismai. Liksim tā, ka tu pirāt etiķet redz. Jā, bet galvenais jau šito telēdāt. Un mēs arī dzeram normāli šķērķi. Krūtka nevar. Tas jau nav krūtka, jo tas ir ordināls pirsikai. Tā tev krūtka. Neesim pa vidu liet šitā telīt. Tas amerikāņš... Nu, nebārā neliet, tad man priešam ir tikai gals krūzītis. Tā, ej, tu sied uz to, kas ne tavu ģīmu vairāk redz. Man lai mazāk redz.
Kasti nesilūzīs, jaunas taisīsi, ko tu tur domā? Vīks Ninduls ir pierobežā izdaudzināts amatnieks un Ērika tuvākais kaimiņš. Pēc vārda kabatā Induļam nav jačamdas. Trāpīk tas jau ir uz mēles kopš tiem laikiem, ka viņš vadīja kolhoz būvbrigādu. Ņem pie... Pārējums viņas jāskandina ir un skaties acīs. Pie vangšņiem. O tā jādarīt. Nu, ej, pie vangšņiem. Pie vangs, kur vangi ir šī pusē. Nu, o tad, lai iet. Jā, uz... Lai tas būtu jaunais gads būtu vēl laimīgāks nekā bija vecais gads. Dodies, jā. Do vēl nodzīvot to gadu. Jā, un tad dzeram. Jā. Es neticu tai lietai, kad būs Eiropas Savienība, kad to robeža atklās. Tik atklāti, kad Ēriks varēs tikt uz Stāgiperu, vai es varēšu aizbraukt uz Lilli. Tā, ka es Krievu laikos gāju pāri. Mierīgi, es aizbraucu ar velosipēdu, atradu produkts un tā tālāk, un tad jau bija savādāk. Bet, nu, neatgriezīsimies pie tiem laikiem, bet es neticu tā lietēm. Tāpēc es balsēju pa pret Eiropas Savienību. Vai nu man uzskat pa nodevai vai pa ko vai? Par itigam ieraudām stipro ērga ļālu, jaunā gadu un Eiropu gaidītām kaimiņi nadzīgi spriež par to, kāds burkanins un kāpostiņs drīkstēs audzēt, kāds pienins būs jāslauc, kāds izskatīsies zirga pass un vai arī vilka pass neieviesīs. Un jo vairāk spriež, jo mazāk skaidrība galvā. Došanās pēc pensija Ērikam ir svēta padarīšana. Katru mēnesi 17. Datumā viņš vīkšās 200 km garā pensijas ceļojumā uz kaimiņu zem Igauniju. No agra rīt līdz vēlām vakarām Ērikas gan kājām, gan braukš ceļo, līdz akal atgriežas pierobežā, ap pilma aku nomulīgi noskaņojumu. Tere! Nu, ko tad tik daudz gads vai šiet? Tī, cauri, jā. Tā jau es ziepes netais, kā saka, jā. Labāk atnāk 15 km apkārt uz Riņķlīgi grūtāk, bet, nu, es maz iznācu savu, jā. Nav nekāds bēkums bijušies, jā. Nu, jā. Devesi jāvelk, izprieties maikt. Jāvelk, jau stūriem cie. Nevar vai savi, Ērīgs. Pēc pensiju turnējs Ērīgs ir gaidīts viesis visur. Rocība un gārstāvoklis kādu laiku turās augstā līmenī. Jautar dzīvu un kompāniju Ērikam patīk, un jūrnieku dāsnums ar vēl nav izsīts. Kur tā dāmplāčinā divas palīk? Kas tas tev bērni jokaidi? Tas tev bija dāma, kur tu smēris jokaidi? Pa bērni, nu? No, hoje eu vou dar uma drogeria. Não é? Vocês estão muito mal. Não é? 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 Não é
Vai, ko labs augs. Es nāk tikai pēc tam vietnēju. Āgars neapšaubām ir pierobežas gruntīgākais muzikants. Kādreiz viņam pat savu blici bijuši. Tagad gan Āgars muzicē savam priekam un kaimiņim. Cilvēks atbrauk šeit savu dzimteni dzīvot un mocas te taisa kaut ko un dzīvo tur malā. Viņam baigi grūti, nelitri, nekā nav, jā, un viņš tomēr nepadodies, tāpēc dzīvo dzirgi ārā visu. Ne jau pavelt, Toļīgs Ērīgs slavē un uzliela. Abim drīz sāksies koku biznes. Un cik veiksmīgs tas Toļīkam būs, ir atkarīgs no Ērīga labvēlības un paša apsviedības. Nu, es ir tāds biznesmen, ka man... Ne tikai Latvijā, man vēl kaut kur kaut kas, jā. Bet diezgan daudz šeit ir, kas, nu, es nezinu, kāpēc tā notiek, bet beigā likteni man šeit, nu, karoči, nu kā, savēt kopā. Tagad jau zulīgs un zulīgs, nav jau kā rūmen, cilvēki, kas ir zimos. Tie te jaunies visi, nevar uzticēt, iedav vēlam pirkstai savu roku. Daudz es zinu, ka pat tavu tie tagad uz priekšu. Viens no Ērīga sapņiem ir piepildījies. Barter darījumā koks viņš šoreiz iemainīs pret padomu laikā taisīt traktoru. Apsnīdzis un mēms dzels zirgs tagad stāv sētā un gaida, ka saimnieks liks iepūkstēties pagurušai metāla sirdī un sāks apārt aizaugušos laukus. Ērīgs turpinā sapņot, jo bez sapņiem te ir grūti izdzīvot. Lieldienu rīts diezgan spirgts varētu izdoties tiem, kas dodas mazgāt muti, kā jau tas ar ticējumiem viss saskaņā. Bet mēs turpinām savu programmu. Topošais jaunais radio un televīzijas likums paredz ieviest abonentu maksu par sabiedrisko radio un televīziju. Likuma projektā nav noteikts, cik liela būs abonentu maksa, par to būs jālēmj valdībai. Nacionālās radio un televīzijas padomas iepriekš izstrādātā koncepcija paredz no mājasaimniecības iekasēt vidējas 60 centīmu mēnesī. Zālīšu Guntai smagā malks ķerri jāstum pašai. Dēlens skolā, bet citu vīrišķu mājā nav. Gunts kaimīšs Āgars uzvēl kupu dūmu un prāto, kā sapravīt Ērīga mots. Remonta darba nesokās tik glūd, kā sākumā bija punkterēts. Toties induļam šefs ciet pa pirmo zortu. Pamat malks šķūņam jau drīz būs gatava. Uz Jāņiem jāpošas spārsvēkim. Jaunpeitēn mājā
arī cerīgi jaunumu. Elfiņi ratiņos guļ. Pierobežu zvaigznēs ierakstīts viņas liktenis. Kāds tas būs, to rādīs laiks. Ivam gan šopavasar viss pa vecam. Kamēr tīrumu vēl mitra var uzpīpēt. Ziemas laiku un bēders Ērika ceļā aizšķūrē agri traktors, bet Ēriks tikmēr makten sadūšojies sarīkot pamatīgs ūdu talk. Talcinē gan nav daudz, viņš pats un viņa ķēvēl. Nāc, nu, atpūtas. Nu! Nu, kas ir? Nāc, nu, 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 nāc, nu. Ļauj tu vilcēs, ļauj. Te tā tukša izbrūt. Tā drosk. Pa ceļ, bet pa vēti, tu ne, nav vilce, vai meža, vai te tu nekuja nav. Lai tik kavētējiem būtu jau aizbraukt stīrumā un jau izkrāmies drīz. Jā. Ei! Nu! Nu! Nu, sāk sniķeties. Nu! Ei! Nu! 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 Savaukies un kaut ko. Nu! Nu! Jā, nemā kaut pavārši, te grūši. Nāc, ies. Nu, nāc, nu, nu, nāc, nu, nu, nāc, nu, nāc, nu, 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 nāc, nu, nu, nu. Galvenais, ka zemnek iekšā ir gars. Neiet tā, ka baltrots viņus nomazgājas, te jau velc. Netīvs un melc un sūdas iekšā viss. Jau vairāk ierokos, jau labāk. Jā. Nu. Vai. Skaties, sākas iesāku uz rīsko. Ceļš paliek savus. Nāc! Nu! Nu! Nāc! Nu! Nu! Alēna saimniecei Ilūtai šodien liela diena. Vecaš dīzeļģenerators vairs nebūs jākurbulē. Beidzot Eiropas elektrība klāt. Aldi traktors iešvunkājās no kalniņa un steidzās palīgā gaismas meistarim. Nu re, viens rokas vēzens un Alēna mājas elektrifikācija notikus, gandrīz vai vienlaiksā Latvijas pārtapšana pa Eiropas dalību valsts. Kukaiņa pirtiņa atagadīja Eiropā. Pēršanās un garu uzmešana gan norīstā pat pa vecam. Sesdienās. Balo Žānts atnāk mājā un stāst. Nu, mēs to balo Žānti, ka tu esi. Zini vai, ja to man arī izvaros, tad tu vecēs restēm sēdēs. Un es tev ka liks pa to kultu un vairāk mēnesi. Gadu viss nezinās. Nu jā, saprotams. Kukaiņa vīja seši bērnu māti. Viņa lieliski saprotās ar zirgim un dūšīgi māk izskamanderēt vīreši. Tu zini, vai tev ir pauka lielākā vecam cūkuļam? Tu iemetis ņāvēs uz tavu. Bālīs gums, sapens uz vilcis. Man nāk smieklā jums, veči. Es arī, ko tu pakāk? Jaunai meitnei, jo ka pie pupiem pieskārīs. Jā, vajag tā asaga tāda būt.
uz muguru guļ sātās laikam, ka nies, ka tā te jābērzē. Gulēj te mums! Skaistā pilnu! Nākši, monka, man atķerās rohas! Lai forši ir tajā! Tā agrēs Tu vajag gulēt un redzēt, tu man ko zāk ost vai ļaļa! Nu tik stipri ne, zāk no! Es to teicu, ka vajag rīvēt, bet tu atnāc uz piesti, bet... Nu tik stipri es nav pieradis. Pieradis? Nu pieradis. Iemācīšu, ka vajag rīvēt. Tas būs pa vēlu, ka man ār būs no uz kaulīgi. Ā, tev ār var būt no! Nu kā, tam lūko skaties uz birsti tev virsī. Nu, tas ir labi, tā kā cūkni man. Nu jā, bet tas kā un palēnam tā. Vidēji. Uz tevi saka, nu varam tas varēs. Nu tas vairs nevarēs neko darīt. Ne gulēt, ne amzēlēties, ne. Ērikam šad tad patīk paamzerēties un paklačoties pa veceņvīzei. Es tev nobučos. Klačs tārbu, tu netaisi, tā klačs? Es netaisi neko, es tikai parunāju tā tev. Ja ceriņi ritai visi mutē, tai visi šur piksaros, tu saprot to vai? Es zinu to. Šeit ielis nav nes uz māju. Dvieļas man, dvieļu vēl ir mājai, tu dīstuvi. Tev zinkulēji, tāpēc, ka tu aprunā mani. Es nekad neaprunu, es tikai pasmējā. Vai šal tu dīst, mērķi? Ko pēc cits sievs, tāpat kā Lenec, agri iekāvu. Nu, agri strādāju tur un akuns sagājās, laikam dabūja rungu un patikās un vecs nevārtā un dabūja zinātā, sakāvu agri. Un baļā no darbjā, nu, jaunība, joptvējumai, nu, zini, kā neprecējas vietas, tu gribas kaut kas kādrīz, jā, tikai nestās tā gan rokā, būs es saka vainīgs, es jau tāds nav, jā, nu. Viņš jau no Maskavas, taisa Maskavu virziens uz Vāciju, uz vakariem. Jā, pār Baltijas jūra tepat, no Liepais laikam drusku vēl pa kreisi, jā, viņš turpat tā ir. Nu. Tas te ir tas maršrūts, tas jau ir 10 km augšā, 10 000. Jā, es tak veselu gadu, 11 mēnešu mācījos, mācīju. Aviacionni mehāniki pa turba vintalim dvīgaķeļam, viss izmācīši. Pēc tūs pat ir lidojis, bļētu, davēr bija. Es saku, iedomana parulēt un skatās. Zālīša Armāns ir vienīgais vietējais iedzimtais tīns. Pierobežs nākotnes cerība. Ērika mājā, kā teicams, piepalīgs Armāns ir vīra darbos. Viņš apgūst šejienas nerakstītos dzīves likums, lai pats tos varētu turpināt. Ieda pumpa, Ērika. Mīgs vē? Jā. Akars jau teica, ka viņam laidīs garām. Kāpēc? Tāpēc, ka nezinu. Kamera druski. Es tas nezinu. Jā? Jā. Uz otru dzenu priekšā še manometrs. Jā. Ko tas ir nāk šodien traktors vai stāra vai? Rīdien. Pa? Rīdien. Šodien. Ar man tā vēl vispār, ja viņš galvi smag, nekur nevar mācīties, tā viņam ir cauri. Te apkārt neviens tāds nav. Viņš viens pats jaunieks. Vasars saulgriež tuvojas. Un pierobežā valda pirms Jāņa rosība. Nevilks pa zem! Atkal trakums.
Nu, o tā. Kļaviņa Kaspars ir kārtīgs ģimenes galva. Viņam vienīgam pie mājas ir balts karogu kāds, ko karogu uzvilkt. Katru dienu Kaspars brauc tālu prom no mājas strādāt bankā, bet vakarā atgriežas. Svēku vakar svinīgo daļu Ērīks ir nolēms atzīmēt ar savu iesūnojušā traktoru motoru iekurbulēšanu. Armāns izlūdzēs vienu līkumu izlaist jau pirms līgošanu. Svēki aizlīgot, kļaviņa pļavā zvilnē sutīk sienu talk. Daigai lielākais smagums jāceļ pašai, Kaspars bankā latiņas peln. Puiks gan ir malāč, piepalīt cik spēdam, un vēzums topīt tindižens. Palīgā nākt solīši kaimiņu saš, bet auš neziku pazudis, ka Daiga avansa viņam divus latus samaksai. Когда нажру сметаны, тогда ты скажешь, вот такие вот, бля. Побег шутить, как ты пойдешь на меня. Когда я начну все рвать, тогда ты увидишь мои слова. Саш вел aizvien mājo pie saviem vecākiem. Viņš iecerēš kļūt pa policistu un atriepties visiem, kur viņam kādreiz ir nodarīši pāri. Mani vecāki bijuši kādreiz pie mani rupie, bet man šķiet, ka bijuši, arī viņi bija patrākie. Un man šķiet, ka ja veči man pēc mani bija pārāk rupīgi, ja? Un tā lai viņi uz pasivu žēlējās. Mamuka viss izrako dažus ikrokam, man kādi roki palika.
A ti znaš... Pļautu visu vajaga, malku mēs visu vajaga, visu daļu, a tu ko dar? Baidz sātam! Ja tevi... Tu dabūs pa to tagad? Ja nešitio. Nešitio, es paturušu mašinu un braukšu prom nahuj. Ja tebie skazau, es ja dam tevi pa nagam, tak dam, tak dam. Saberu visu esat musel. Akal klāt 17. Datums, un nu jau Eiropas statusā Ērīks akal dodas ceļā pēc pensiju. Robežsargi tie paši, kārtībā ierastā. Pensija ir tā paša veca, bet šilds gan jauns. Ērīk dzīvē tās jau vairāk reizi nomainītas. Strikte nerakstītē dabas likumi nemainās, un kaimiņu būšana ir un būs kaimiņu būšana allažiņ. Tāpēc nav ko knauzerēties un indulsā dēlu dāvāto šņābi godām jauscienā. Ak, tu traku mārga. Redzi. Jā. Nosti, lūdzu. Nu, neiekšu, tu ir iepīdāks. Un... Tu lies, es tu lies. Es neredzu vienāds. Tu jau lies. Es jā. Lai pālietāt, te šitāk man... Šitāk. Bļet, un pilsa līdz kakoņi. Šitāk, te jāturī. Pilca līdz kāpēc. Unikālu kādru, Nērik, tev pašam jāieņem pirmajām. Bļet, ka es nosprāks. Lūdzu. Isos Kristos stojbe minē. Unikālu kādri. Nesaprat. Nesapratāji. Kas viņš tāds ir? Bet mīgs gadī, vai no kviešu vilti, vai no rūs, vai mīgs. Nu tad uzstāvam un dēlu veselību. Jā. Mīgs gadī, nav ne asums nekas. Jā. Brīnišķīgs šnaps. Jā, tu vēl. Krūtki, krūtka. Jā? Kā tad? Krūtka, krūtas nevar būt. Kāpēc te domā, ka nevar būt? Nu, tu dievina sāra. Vai būt tā jā. Nu, bet taisīts vispūdēju jaucens virsu un vodku un tāds, nu. Tas ir fabrikas standārts. Nezinu. Bet šurp, kāda nav? Kur trīvies? Viens EL. Viens litrs, viens L's. Ā, apakšē, jā. Ā. Только для продажи в магазине без... без... Шита я бы скайдер кудра встать. Або спуса сим. Yeah. А-а-а, без сплошной продажи. Я думаю, как это стоповат? Без сплош... Промир? Без сплошной, то есть без... Bez masveida pārdošanas. Nu tā, ka masveida nevar, nu, tas ir tā reta. Tāds šiltīts atnāk, nu. Bet tas te ir tā ir ritika orģināla. Vai? Orģinālais, jā. Nu, bet nu, masveids nevar lietot viņu jau, kā saka. Kāpēc nevar dzert, ka metu ģības tev kādi, kas tev liec to prieku? Tā gan, bet bez jā. Masveids, redz, te ir orģināls, nav nekāds krutkie. Jā, nu var jau būt, jā. Jā. Lai nu dieviņš arī tā dod. Garšīgs jā. Bija gan jābūt, vēl vien te būtu vēl garšīgāks. Vau. Wow. Neskaties uz mammu, ko tu rausties, lai? Tu kaut kas traks. Nē. Pazūt no pagalma. Nemaz nerunāt preti, paldies. Nu tā kā tu litu skarstam pēc. Man jau nefilmē, man roci. Tas atgāzīšu otrādāk. Stūpie gan. Neņem tu vecu galvā. Tā kā bonbons paprovē. Tā kā Latvijā arī. Varbūt nav tā. Jūs gan. Bada. Viņš dien. Žirga bada lūkūs.
taiga jāpārsiena. Jā, es tikai paēdīšu. Un ko tu tādi paēdi? Nu, ko tu vienā ēdīte, otrā iekšā. Visie gulēt, tas ir pilvaka maks, paēdis un padzēdis un brauc uz mājīt. Nu lūk, akal Armandiņš aizbrauc. Akal pārpa Ērika būtu pārlaižās lidmašīna ceļā no viens metropoles uz otru. Akal pensijas raibā dieniņi garām. Akal dūmaku pie apvāršana paliek. Nezī. Vai tie tur augšā debesīs zin, kā šitie krūmainā pierūbežā Ērikam un viņa kaimiņiem sviežas? Un vai kādu tur augšā vispār tās viņa niecīgās ikdienas būšanas interesē? Un vai Ansīts Brencīts no mākoņa maliņa redz, kā pļavā ganās viņa grietiņa? Grietiņa!